Zem tilta pār Daugavu Jēkabpilī ir uzsākti būvdarbi, kuru laikā tiks izveidots Daugavas aizsargdambju savienojums. Šobrīd gājējiem, velobraucējiem un citiem, kas izmanto promenādi, nākas pie tilta kāpt lejā, pa tuneli doties uz otru pusi un tad atkal kāpt augšā, lai turpinātu ceļu pa aizsargdambi. Tas rada neērtības, tādēļ pašvaldība jau pagājušajā gadā izstrādāja projektu, kas paredz savienot abas aizsargdambja puses zem tilta, izveidojot nepārtrauktu trasi bez šķēršļiem gājēju un velobraucēju kustībai. Darbi objektā tika uzsākti nesen. Saskaņā ar pašvaldības iepirkumu darbus veids SIA Rīga Rent par līguma cenu vairāk nekā 103,1 tūkstotis eiro. Savienojums būs ar betona bruģa segumu 1,5 metru platumā un gar malu būs drošības marga. Lai savienotu esošo dambi ar jaunveidojamo, ir jādemontē esošā atbalsts siena ar margām vairāk nekā 6 metru garumā. Darbu laikā tiks nozāģēti 6 koki ar diametru zem 20 cm. Lai nodrošinātu projektētā dambja noturību, noraktajās un uzbērtajās vietās paredzēti stiprinājumi. Notekūdeņu novadīšanai tiks izbūvētas virszemes noteces teknes. Jāpiebilst, ka projektam nav izvirzītas specifiskas tehniskās prasības, kas saistās ar ietekmi uz vidi. Tā atzinusi Valsts vides dienesta Daugavpils reģionālā vides pārvalde. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.